jūsu bērniņa smadzenes intensīvi attīstās, tāpat kā palielinās viņa galvas apkārtmērs, kas ieņem raksturīgo iegarino formu. Amnija šķidruma daudzums tagad ir stabils. Paplašinātā dzemde spiež uz jūsu asinsvadiem. Tas jums apgrūtina stāvēšanu. Tagad jau vēders ir diezgan liels, un jūsu ķermeņa svars pieaug ātri par 0,5 kg nedēļā. Caur savu vēderu varat sajust, kā auglis izstiep kājas un citas ķermeņa daļas. Sakārtojiet dzemdību somu, tualetes piederumi, ērtas drēbes, apakšveļa, čības, tītasvārki, bērniņa drēbes, autiņbiksītes un sēdziņi. Jūs varat paņemt kameru vai vietālruni, lai iemūžinātu sava mazuļa pirmos dzīves mirkļus.